Re, viss ēters ir te! Un visbiežākais inficēšanās veids ir koronavīrusa ieelpošana. Vīrus izplatās nevien lielāku pilienu veidā runājot, bet slikti vēdinātās telpās var palikt gaisā pat vairākas stundas. Pat labam vīrus izplatās nekontrolēti, ar to var sastapties jebkur. Un tāpēc nozīmīgs aizsardzības līdzeklis, kas var apturēt tā izplatību, ir pareizi lietot sejas maska, kā arī respirators. Un kamēr vairākās Eiropas valstīs sabiedriskās vietās plāna auduma maska netiek uzskatīta par pietiekamu aizsardzības līdzekli, Latvijā to lietošana joprojām nav ierobežota. Plašāk stāstā mana kolēģa Zanda Ozolbaloda. Šis video fragments ar slēpto kameru filmēts Rīgas sabiedriskajā transportā dažas dienas pirms stingrās mājasēdes izsludināšanas. Sejas maskas daļai pasažieru uzliktas pareizi, dažiem to nav nemaz, dažiem tās norautas zem degunu. Esmu vakcinēts, bet vienalga lieku masku gan uz mutes, gan deguna. Daži gan degunus izkar ārā. Es šo uzlieku tad, kad man ir jābrauc tā kā īsti braucieni, tur dažas pietrus un viss, bet tā es lietāju to vai nu medicīnisko vai nu to balto. Nemaz nedroši nejūtos. Maska tā nav aizsardzības līdzeklis. Nejūt, ka kaut kāda apdraudējuma vai kā. Pati jūtos veseli, skatos apkārt arī visi cilvēki normāli. Rīgas satiksmē stāsta, ka pagājušajā nedēļā gandrīz 200 pasažieri no sabiedriskā transporta izsēdināti par braukšanu bez sejas maskas. Daļai uzlikts sots līdz 50 eiro, taču tā ir tikai aizberga redzamā daļa, ko izdodas pieķert. Cik veseli vai neveseli izskatās pārējie pasažieri no malas nevienmēr var pateikt. Piemēram, daļa no braucējiem dodas uz slimnīcas neatliekamās palīdzības punktu. Diemžēl daļa no pacientiem, kas ierodās paši, viņi ierodās ar COVID-19 infekciju, pārvietojas ar sabiedrisko transportu. Un tādējādi bez šābām arī apdraud apkārtējos, ar kuriem kopā viņa ir nav tā kā tuvumā. Infektologs Uga Dumpis uzsver, sejas maska var samazināt inficēšanās risku, bet nav brīnuma līdzeklis. Infektologs iesaka izvēlēties medicīniskās maskas vai arī tādas auduma maskas, kurām ir vairāki slāņi, kā arī respirators. Bet tiem visiem jēga būs tikai tad, ja tie tiks lietoti pareizi, cieši nosedzot degunu un muti. Taču par obligātu prasību visiem lietot respiratorus infektologs gan ir skeptisks. Ja mēs nevaram iemācīties lietot maskas, pareizi, nav nekāda pamata uzskatīt, ka tagad visi lietos respirators, kas ir daudz dārgāki un grūtāk pieejami pareizi. Par labākas aizsardzības masku un pat respiratoru obligātu pieprasīšanu, piemēram, sabiedriskajā transportā, diskutēts arī valdības līmenī. Tomēr šī doma atmesta gan sarežģītās kontroles, gan nepareizās lietošanas, gan dārdzības dēļ. Veselības ministrija apstiprina, ka tuvākajā laikā nav plānots pie šī jautājuma atgriezties. Tikmēr vairākas ārstniecības iestādes, piemēram, bērnu slimnīca, ieviesušas savus noteikumus, neļaujot apmeklētājiem ierasties auduma maskās. Jo maskai vairāk slāņu, jo tā ciešāk pieguļas sejai, jo tā labāk pasargā nevien citus, bet arī pašu. Tomēr ārsti uzsver, ka šobrīd svarīgākais ir nevis maskas biezums, bet gan izvairīšanās no visiem kontaktiem, no kuriem vien iespējams šobrīd izvairīties. Zanda Ozolbaloda, Ingus Graudiņš un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.